Viena neliela neoficiāla degustācija kārtiem. Vismaz priekš manas jaunam brīnumam. Cēsu, Radler, ūdens, arbūs un margarita. Diva pjuskrēdi. 2,5 grādi stiprs, vai teiksim vājš, alkoholiskais, viegli reibinošais dzēriens no cēsu alus darītavas. Dzēriens ir ļoti egzotisks, tāpēc ir vajadzīgs galda klājums. Tā vienkārši nevar. Pat neskatoties, kā šeit ir labs fons, mums ir visi ezertā, bet galds ir jābūt uzklātam. Galdam ir jābūt uzklātam. Nu, baudīsim to buķeti. Man nezinu. Man jau liekas kaut. Haha. Labs. Vasarīgs. Jā, šitas varētu būt labs. Varētu būt bišķi stiprāks. Jāpieliek kaut kas klāt ir. Nē, labs. Nē, gāju padēties. Man nav nekādas stabilizācijas. Paskaties, kā viņš tirinās. No stabilizātors. Kāpēc ir paņemt stabilizātors ceļojumā? Lai viņi neizmantot, mīļie draugi. Jā. Nedrīkst izmantot stabilizātoru. Ja esat līdz paņemt stabilizātoru kādreiz, nekad neizmantojat. Dāmas un kungi, Latvijas sezona tomēr, Latvijas ūdeņu sezona šogad ir atklāta. Nu, teiksim, nebija ne vainas, bet ūdens kādu 15 varbūt. Nē, kur šitā dzīvē? Lietas šeit netāli ir tāds objekts. Pavisam netāli. Ugunskurs viņi bļauj, reku ugunskurs būs šeit. Viņi nepareizā virzienā bļauj. Reku, kur mums ir alūksnes un malienes. Alūksnes un malienes ziņas. Grēks ir tādu kurināt, jāizlasa sākumā. Jo, ne? Uz alūksnes ezera. Jauna? Jauna, 30. aprīlis gan, nu. Oi, jaunākā ziņa. Malienu ziņa. O? Do. Zebra. Jā, jau ir lielā jāuzēga, redz, kas te te ir, redz, tauk, kaut kāds. Ko? Aizīs, nevar spļaut? Nē, bet tēm spļaut. Pīle. Iespējams ir pienācis the moment of truth. Mēģināšu salikt kopā stabilizātoru un varbūt viņu izmantot. Nu, kādu vēlpēc viņš man vispār ir. Johaidi, cik viņš ir smags? Kā jūs, mīļie vlogeri, to darat ar vienu roku? Ja labi, īstenībā normāls. Jāpiešaujās tikai. Jāpiešaujās. Un būs baigi cool. Un būs riktīgi cool. Maintain it myself.
Laiks, kas aiznes pie tevis mīļātāts, lūk, ir mans stāsts. Tev jāzina, ka vienā mirklī raizes spēj aizdzīt mīļu roku glāsts. Nu, kā redzēt, šodien ballīti ir gandrīz vai pa šķivras gari. Ja mums vajag uzcēt bišķiņ kā 10 tagad. Mums ir malka uguns, kuram vakaram. Kā mēs uztaisīsim? Mums jāuztais daudz maz nu, plakana virsma. Un uz viņas vienkārši uzliksim to restīt un nu, varēsim cept. Riktīgi, riktīgi labais cepiens var sanākt. Tas, ka tur ir karsts, vai ne? Jā. Daudz mēs plakam, un tā arī ir. Un tiek pāri visam nekas čik. Viss. Un pēc tam mēs uztelēs visu šito. Man tiek daudz iesmu. Uztelēs šitos te dēlīši pēc tam. Kas smeitī? Ja mums ir tikai divi kociņi. Jā, mums ir tā problēma. Varbūt vienkārši uzliksim divus pagalus, un lai viņi sāk pagaidām kūpināties. Kā šitas būs? Es negribu smērēt. Čikinieks? Jā, līdz to reži. Ko te? Kur ir tad? Mangaļi ir ļoti labs minerālūdens. Gan iekšēji, gan ārēji, nekur uguns, kuram arī ļoti labs ir. Nē, nē. Neizgādās jau te. A, kam tas drinks ir? Manējies. Vienkārši... Kā manējies? Kāpēc tev rokā vēl viens drinks ir? Šis ir mammas. Excuse me, izvēlies savu drinku. Hei, mīļās ierīces, jūs man esat apnikuši, jums visu laiku vajag jaunu bateriju. Iedieviņa gari, galdi, gari. Galdi, uzsēklāti, mīļamā, rapmīļamā. Pilainīgas rakstīdāma, rakstīdāma. Riktīgi. Apaļā kā bija? Nekā nebija, es tev piedāvāju meža dzer. Un vai nu tu viņu dzer, vai nu tu viņu nedzer. Kā bija vakarīgs? Dinner. Evening. Meža būdiņu tev celšu, celšu, kur mums abiem apmesties, ties, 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 ties. Meža būdiņu tev celšu, celšu, kur mums abiem apmesties. Augstumā. Nolīdz tur pie tā kota. Un atstāj viņu tur. Jā. Ieslēgtu. Jā. Jā, bet tur nav gaismas. Reku būs. Tev viņu jānotīst. Uz visu gaismu varēs tā. Paskaties, pilnīgs čakarkots. Labs, es kundze. Mums čakarē visu prātu. Vispār tie divi, kā jau Rīgā aizdi, un beži cūkas iet. Oh, jā. Nē, kāds skaistuli. Kur būs negatnieks?
Jā, to ar tā redz. Tiem klendere izdzer vienu kvartelīti līti lieko savā gultiņā. Tāpēc šī lapsas filmēšana ir ļoti sarežģīta. Kvartelīti līti lieko savā gultiņā. Un ja tu vēl blakus būtu, būtu, tad ir laime pilni, ba, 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 ba. Un ja tu vēl blakus būtu, būtu, tad ir laime pilni, ba. Tad mēs abi vienos priekos, priekos, lai tu nākti prijā, tā, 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 tā. Tad mēs abi vienos priekos, priekos, lai tu nākti prijā, tā. Nu, labrīt šorīt. Oh, šodien mums ir jāčekojas laukā no šitās viesnīcas meža maliņā. Un jā, joprojām ir pelēks laiks, gudīgi. Nekas daudz nav uzlabojies. Saulīte vēl nav atnākusi līdz šim vietam. Un jā, šāds te. Viņš arī izskatās. Kas šodien brokastīs? Gaļēkties. Tas, kas palika no vakar. Kas palika vakar pāri. Tu ko vakar lapsiņu neapēdi. Lapsiņa, kura netika klāt. Viņa jau tiktu, ja tik atstātu. Nu. Nu tad, labi apetīti. Paldies! Kur mēs braucam šodien? Uz Atvusēm. Zirdzīlas puķes mežā malā, tā skaista skuķe kā arī plūts. Tais maido švaiks un mati vaļā, tā puķes plūts un sprauš pie krūts. Tais maido švaiks un mati vaļā, tā puķes plūts un sprauš pie krūts. Šis te ir alūksnes centrs. Esam alūksnē lietus pārāk nelīst. Tad mēs varam izmest vēl kādu nelielu līkumiņu, paskatīties pašu alūksnes pilsētu. Ļoti smuki sakārtot, simpatiski. Izskatās, ka tur ir smilšaina pludmale. Šāda ļoti skaista. Pludmale alūks, uz alūksnes ezera. Uz salas alūksnes ezerā, teiksim tā. Bet labāk patīk pati skuķe, kas mīļi glaužas man pie krūts. Ezerā iekšē tāds dūņas, tā kā riktīgi zaļš, mākoņu veidīgs dūņas. Grūti izstāstīt kāds. Tāds dūņas te negaidīja, alūktu cezerā iegudīgi. Vai jūs pilsēs centrā arī aug? Niedris. Jau rudens klāt un zilās puķes, vairs neziet koši mežmā lām, vairs neredz arī skaistos puķi, kas pretī nāca smaidošā. Te ir ļoti labi iekārtots parks bērniem, pludmale. Smuki! Ir labi, ne? Jā. Tiltā skan mūzika iekšā. Skaista. Ja nebūtu zāles pļāvējs, tur šeit būtu, jā, tu pārēji tiltu,
kā izdzīvo savu dzīvi, vai ne? Viss. Šitā viss pārdomā tā. Tieši tā. Tā kā es biju tur, es teicu, ka tā ir sala, bet tā īstenībā ir vienkārši, nu, pussala tāda ietekša ezerā. Tā kā uz šīs salas var tikt no vienas un otras puses ir tilts. 1, 5, 5, 5, 5, 7, Zanders metrs jau kaj. Tā jau ritīgi forši! Es tikai tagad sapratu. Pilī dzēvoja kungs ar savu sīvu un kulpīm. Kunga sīva sauca pa Mariju. Kungs ar savu sīvu dzēvoja ļoti saticīgi. Sīva varēja īt vusās istabās tik vīnā nā. Reiz kunga labēja mojā uz sīvā īgoja aizslēgtajā istabā. Viņa vārdā tad ar sola nūsaukta. Lūk tā, teika par Mariju. Dzīvi uz liest, ne? Kad tev uz dēlam bija tā? Viņa jau vits. O tā bija. Tāpēc jūtot par Mariju. Nekādas atpūtas fiziskā tikai. Sacīts, daudz vārdu par mīlu vēl teicis. Es klusējot saņemšu rokās, tevi kā ziedu, kas plauks. Negribu tev neko sacīt, vārdi nevienos mūs. Vārdi, lai paliek citiem, mums valoda skatieni būs. Negribu tev neko sacīt, vārdi zemielas mūs. Vārdi, lai paliek citiem, uz savona skatieni būs. Šodien es vēlīšu tevi, tu kalmā, kur... Nu lūk, diezgan feina īstenība ekskursija pa Alūksnes pilsētu, drīzāk Palūksnes pussalu un salu un visādi pieminekļi, te ir skatu torņi, sakopts, skaists. Varētu būt labāks laiks, noteikti būtu vēl skaistāk. Alo? Kas spēlē šodien? Tā, kas būs? Šodien spēlē kvērks! Alūksnes tverka fabrika. Būs tu māks tverkos? Tā. Ieģemam labākās vietas. No. Ceļam no Alūksnes uz Gulbeni, piestājam pie Stāmerienas šaursliežu dzelzceļa stacijas. Te kursē bānītis. Smukais, labais bānītis, tāds īstais aizvēsturiskais. Iet tā beidzīt. Ko es tur plānu? Tētis, tu zinu, par šlagbomu.
šlagbaumu vajadzēja te tādu. Kad tās sliedes īstenībā viņas nav līdzenas, viņas iet uz leju, uz augšu, tad saraustītas. Tur jau riktīgi var baigāt trepti īstenībā uz sliedēm sanākt. Viņa te forša drezīna būtu dragā. Jā, ir jau tā, viņa jau piedāvā tādu. Kas tev pazud? Nu kas? Nu papa! Kas tev pazudēja? Hlieba reska! Tas ir kaut kas čau. Acīm redzot, vai nu kaut kur šeit, vai nu kaut kur šeit, vai nu pie Stāmerienas baznīcas, vai kur varbūt pie baznīcas klanījies ir. Nu, un tagad mēs, nezinu, meklējam vakardienu.